Esiet sveicināti Gāmas akadēmijā, jeb TVNet un Gāma podkāstā par aktuālo mūzikā. Digitālā mūzikas vide radījusi jaunas iespējas, bet arī radikāli mainījusi to, kā un kur mūziķi pelna. Straumēšanas platformas sola globālu auditoriju, bet izmaksā grašus. Tikmēr koncerti nes lielākos ienākumus, bet prasa ievērojumus resursus, risku un izturību. Sarunā pētīsim, kāpēc un vai tiešām mūziķi pelna tik maz no straumēšanas reizēm, kur slēpjas ienākumu iespējas un kā Latvijā realitāte atšķiras no pasaules tendencēm. Mans vārds ir Krista Garanča, ar mani līdzās ir Toms Treibergs. Labdien! Un mēs neesam vieni mūsu Gāmas akadēmijas arī šajā izlaidumā. Un tās tēmas, kuras Krista nu pat pieteica, mēs izrisināsim kopā ar mūziķi, producentu un mūzikas izdevniecības Mikrek vadītāju Guntaru Raču. Labdien, Sveiki. Guntar! Un arī ar mūziķi, cilvēku džezmeni, ne tikai džezmeni, bet arī rock'n'rolla žanra pārstāvi Elviju Gravcovu no grupas, kuru es nevaru izrunāt nekā citādi kā vien Very Cool People. Tieši tā, labāk. Jā, un Kristas pieminējumā par straumēšanas vietnēm un šiem servisiem kopumā, vai šis ir tas stāsts, kurš bija pārāk skaists, lai viņš būtu patiesība? Jo tad, kad šie servisi arvien vairāk kļuva par mūsu ikdienu, es domāju, daudz no mums saprata, cik tas ir ērti, interesanti, bet tad parādījās šī ēnas puse. Kā jūs tā vispārīgi nokomentētu, vai tas bija pārāk smuki, lai būtu patiesība? Man ir uz otro daļu vairāk atbilde par tieši šobrīd tagad, kad kādreiz tiešām tas kaut kādā ziņā vispār internets bija skaisti, kad viņš parādījās. Tu iegāji internetā un tu atradi visādas lietas, kuras tu iepriekš nebija redzējis, un tu varēji uziet kaut kam pilnīgi nezināmam un ielikt tajā, kā saka, truša caurumā. Un savukārt šobrīd mēs esam tādā burbulī, visas mūsu straumēšanas platformas, tas pats YouTube, tas pats Spotify, cik viņš kādreiz bija interesants, jo es arī daudz klausos mūziku, cik man kādreiz bija interesanti iet Spotifyā, jo man izlaic viss kaut kas jauns un kaut kas tam līdzīgs. Tad tagad es esmu ielikts tādā mazā burbulītī, kur es, viņa ar to visu, kad es klausos visdažādākos žanrus un klasisko mūziku, gan džēzu, gan roku, gan hip-hop, es tāpat esmu tai savā burbulī, un man nekas interesants jau sen vairs tur nav, izņemot, kad man kāds draugs, kolēģis vai kas atsūta kaut kādu jaunu mākslinieku, kurš ir ar miljoniem skatījumu, vai, teiksim, man ar suni staigājot garām pa lādījumam, es skatos milzīga rinda, kas spēlēs vispār to artistu, nezinu, bet es es tā kā updateojos, un es vienkārši redzu, ka, tur ir miljoni vairāk klausījumi Spotifyā, bet es vienkārši savā burbulī, manā burbulī viņš nav. Tas ir par burbuļu, bet tas īsti nav par pelnīšanas. Es joprojām skatos uz šo lietu pozitīvi, neskatoties uz to, ka atšķirība starp to, kā tas notiek mazliet rietumos, mēs jau visu laiku esam arī rietumos, bet es gribēju teikt, ka nekur nav pazudis pirātisms. Mēs esam vienkārši par viņu aizmirsuši, pieņēmuši, ka viņš tāds ir. Diemžēl Latvijas rādītāji un arī tie paši laipas pētījumi uzrāda vienkārši nenormālu pirātismu apjomu. Ja? Un tāpēc šīs te platformas, kuras, tad man jāsaka tā, maksā kaut ko, manā skatījumā ir jebkurā gadījumā pozitīvs, un tas pieradina cilvēkus, slinkos cilvēkus, kā saka, tomēr samaksāt to 6 vai 7 vai 8 vai 9 eiro mēnesī. Un tā nedomāt vairāk par to, kur tad meklēt, kur tur atrast, kur tur novilkt, kur tur, un tā. Tas ir viens, un otrs ir tīri ekonomiski. Tomēr tas ir izdevīgi tiem māksliniekiem, kuriem nav, teiksim, ierakstu kompānijas, kuras par to rūpējas par ieguldījumu, rūpējas par izplatīšanu, rūpējas par mārketingu un tam līdzīgi, un viņi tomēr sasniedz savu auditoriju pateicoties šīm platformām, pie kam dažreiz arī nejaušā veidā sasniedz kaut kur Kanādā vai Āfrikā līdzīgi, kā tikko izstāstīja, ka tev izlaic kaut kas interesants, un tu pēkšņi klausies to, ko tu nebija cerējis klausīties un dzirdēt. Tāpēc šī globālā pieeja tomēr pasaules tirgum ir ļoti nozīmīga, tā skatā arī latviešu māksliniekiem.
Tīri ekonomiski, varbūt es pastāstīšu, kā tas īsti ir. Protams, es zinu savus datus, es nevaru atklāt īsti ne savus datus, ne arī to tieši precīzi mākslinieks, kur vārdā mēs straumēšanas servisos iekasējam. Bet, lai tā lielāka sapratne rastos, teiksim, man bija saruna ar vienu senu draugu, kurš strādāja Amerikas kompānija tāda, grūti pateikt, būs latviešu valodā, bet, artists without label, respektīvi. Viņi apvienojušies tādi vidējas klases mākslinieki, kuriem nav lielie līgumi, un viņi izmanto šo te kompāniju, kur nepatur tiesības uz tiem ierakstiem, bet palīdz viņiem administrēt viņu darbus. Tad pēc viņa tā stāstītā sanāca tā, ka, ja tu gribi gadā nopelnīt no straumēšanas platformām, teiksim, 100 000, tad tev ir nepieciešams mēnesī 3 200 000 klausījumu, un tev vajadzīgi kāds 25 000 fanus vismaz pasaulē, kas regulāri klausās tos tavus albumus. Tad tu vari arī nopelnīt 100 000. Es domāju, ka tas, varbūt amerikāņu māksliniekam, kurim ir liela mērķa, tas varbūt nav tik ļoti daudz, ja, bet jebkuram māksliniekam šeit tas būtu ļoti nozīmīgi. Tāpēc viss ir atkarīgs no tā, cik daudz tevi klausās. Ja. Protams, neatkarīgiem māksliniekiem ir neizdevīgāk noteikumi, tā skaitā arī mums kā ierakstu kompānijai, jo mēs neesam lielais majors, kas saņem lausties un pēc tam tikai sadala pārpalikumu. Bet neskatoties uz to, es vienalga redzu to ļoti pozitīvi, un arī mūsu rādītāji ciparos rāda, ka tam tomēr, lai vai kādi ir, bet ir pieaugoša tendence. Jā, es arī šim te varbūt kaut kādā ziņā piekrītu, ka ir forši, ir tās traumēšanas, bet uz Latvijas tirgu, un it sevišķi varbūt mums ik pa laikam ir kaut kas nišīgs produkts, ko mēs izdodam, un ik pa laikam tāds plašu saziņu produkts. Tad, jā, ka tu esi it sevišķi ārzemēs kaut kādā turē, un tajā momentā tev visi tie cilvēki sāk klausīties, un viņi tā kā padod, un tu redzi reāli tas pieaugums, cik viņš ir liels, jo no tās cilvēku masas. Un tad šeit, savukārt, mēs spēlējam visi Latvijā, ja spēlē tikai Latvijā, tad apmēram jau tie cilvēki, kuriem tieši mūsu produkts patīk, neskatoties to, ka mums ir 10 albumi ārā, un mēs regulāri spēlējam vēl daudz singlu, kas nav iekļaut, un mums produkti visu laiku nāk ārā. Tas gan ir straumēšanas platformās, sevišķi šobrīd, tev vajag produktam visu laiku būt. Ja mēs esam tā kā viens, ja labelam droši vien ir tieši tas pats, viņam vajag vairākiem artistiem visu laiku, lai viņam ir tie produktu, jaunie produkti. Un jā, tas ir par to Ameriku runājot, ar to milzīgo tirgu, un ar Latviju, ar it kā to mazāko tirgu, it kā tev dod to plašumu, pie tiem amerikāņiem tik, bet bieži vien tev, tas apjoms, lai tu, kā tu teici, artists without label, vai ne, kad viņiem tas, maziņais ir 25 000 klausītāju mēnesī, un tur miljons, teiksim, klausījumi mēnesī, tas ir maziņš, tad mēs varam pastīties uz mūsu vispopulārākajiem māksliniekiem, tad viņi ir apmēram tur, kur artists without label. Varbūt uz Eirovīzijas laiku kāds izmet laukā, kad viņiem ir tas lielais spins, bet principā mēs visi esam maziņi, un tas arī, ko Guntars saka, pat mēs it kā ansamblis, mēs neesam nezem viena, mēs paši neatkarīgi jau no paša sākuma izdevām, un teiksim, es redzu reāli to atšķirību, finansiāli 2009. Gadā mums pirmais albums bija, kurš arī bija fiziskā tirāžā, 2024. mūsu jaunākais albums, un tad būs vēl viens. Finansiāli, kad tev vēl tie fiziskie tirgojās, tas ir tik maz laika posms, bet ir atšķirība liela ienākuma tev, kā tev, Gunter, uz tavu visu to. Tas ir kā cits temats par formātiem, teiksim. Es teiktu tā, ka ierakstu kompānijām jau kādu vainu. Iedomājies, mēs izdevām sākotnēji 92. gadā skaņu plati, ja? Pēc tam mēs viņu pārtiražējam kasetē. Pa vidu vēl bija lentes, ja, kas, labi, tur lielāk. Tu galīgi pa pagātni runāji. Kasetes, ja, bet mēs vienu un to pašu produktu pārdevām kaut kādas 6 reizes. Dažādos formātos. Un tagad turpinam vēl viņu realizēt, ja, teiksim, digitālajā formātā. No tāda viedokļa, tie saucamie evergreen un tie vērtīgās lietas, viņas joprojām turpina ģenerēt ienākumus, kas ir
Diska formātā es domāju, ka tas būtu bijis daudz sarežģītāk, tāpēc, ka tev visu laiku jāražo, tev jāuztur, noliktavu, tev jāmaksā par to. Tas ir dārgs diezgan prieks. Tas, ja tu esi viena grupa, tev skaidrs zem gultas, tev ir koferis ar diskiem, un tad tu brauc turē, izvelc ārā, tur pat viņas arī realizē. Tur ir skaidra nauda, tur pat arī skaidrs, jā. Tur viss ir vienkārši. Citu, kas ir turēs, tas pirkt, visi tur saka, snobiņi vai ne, tur platis, tikai platis, tur ir, jā, kārtējs snobiņš vai ne. Nē, viss ir forši, platis ir forši formāts, viņš ir liels, taustāms valkos, bet diski arī ir taustāms formāts. Un, teiksim, braukojot pa veco Eiropu, cilvēki, kuri pērk diskus vai platis, ir pilnīgi vienāds skaits mums koncertos, no pieredzes. Un vēl projām pērk diskus, un daudziem patīk diski, jo tas ir tieši tāds pats suvenīrs. Tieši tāpat tās tu mājās kaifīgi apsēdies, ieliec to vai uzliec to, vienalga ko, to disku vai plati, un tu nobaudi to mūziku, un tev ir tas pataustāmais atcerēties to koncertu, cik forši bija. Un tad mums prasa, un kāpēc jūs nelaižat jaunos visu laiku tur platē, par tiem formātiem ar bišķiņu parunājot, jo priekš Latvijas mums to nevajag. Un ārpus Latvijas mums pērk abas divas produktus. Un tad mēs tur saražojam lētāko produktu, ko pārdodam dārgāk un nopelnam vairāk. Interesanti, ka tu nerunā nemaz par to, kā es saku, daudz saka, ka platē tas skan labāk. Vot īsti es nepiekrītu. Es tieši to gribēju teikt, bet tas ir tas arguments, kāpēc bieži, kā saka, ar ko argumentē, ka vajag izdot to platē, jo tas skan platē labāk. Diemžēl nē. Ja tu esi to māsteri izveidojis tā, kā tu esi izveidojis, nevis analogajā, tehnikā, par ko tu būtu samaksājis. Kur tev ir vēl papildus izdevums, tad tev ir jātaisa divi, viens, ko tu liksi straumēšanas platformas, jo tur tev ir jābūt, un otrs, ko tu liksi platē. Un tas ir divi pilnīgi dažādi. Vēl viens miks tagad ir, ko lielās kompānijas pieprasa no māksliniekiem, tas ir spatiāla audio, respektīvi. Dolby Atmos. Jā, tas arī. Un tas ir vēl viens miks, un tas ir dārgs miks. Jā. Man jau liekas, ka mēs tiešām par formātiem, tad tā platus burvība ir tā, ka tu tiešām to albumu klausies no sākuma līdz beigām. Straumēšanas platformā, man liekas, ka tas lielākais tomēr ir tas, ja tev ir vairāk singlu, ka tur tas albuma formāts tā kā varbūt tās... Tieši šogad eksperimentu veicām pat kā grupa. Mēs nolēmām, ka mēs katru gadu izdodam albumus no 17. gada. Un tad šogad mēs izlēmām, kā būtu, ja mēs izdotu 3 singlus un 3 live video, kas ir domāti vairāk ne Latvijas auditorijai. Un tad mums tieši vakar bija sapulce. Tā kā pa menedžmentu. Un es teikšu, ka šobrīd, runājot par straumēšanas platformām un par rīču, es esmu albuma cilvēks. Es esmu 100% mākslinieks tajā momentā, tajā gadā, ko viņš domājis tikai par to, kā melomāns. Bet tā kā mūzikas biznesa viedoklis, tad tie singli šobrīd, jo cilvēkam ir playliste, kur ir bet, tad Very Cool People, tad Ansis, tad tur vēl kaut kas un no katra pa vienai dziesmai. Un viņš nemaz nezina, viņam liekas, ka viņa galvā citiem viņš klausās un dzeltens Mercedes, vai ne? Un nezinu, tur nē, vienā gadā iznāca. Viņš vispār, jauns cilvēks, viņam pofīgi, viņam patīk tās dziesmas. Jā, jo albumi playlists ir nomainījuši albumu formātu mūsu dienās, teiksim tā. Tad viņš katrs izveidos savu to albumu pēc savas patikšanas un izlašas albumu, protams, lielākoties. Ir jau arī mākslinieku playlists un tā tālāk. Un tās playlists atkal, ja runā par naudas ģenerēšanu, tad, iekļūšana playlistēs, īstajās playlistēs, kas ir nevis uzģenerētas, bet mākslīgā veidā, bet ir, kā saka, organic reach, jā, tad, tā ir štēle, jā. Mums ir pāris dziesmas, kas ir iekļūšas tādās nopietnās playlistēs. Viena no aktīvākajām, ja kas ir saistīta ar Eirovīziju vienmēr bijušas, jā, tās. Un ja tu trāp tajā, tad tu saņem tik daudz klausījumus, ka tu nesaproti, kas te vispār notiek. Jā. Un tā kā playlists tā ir, ja runāt ir jau pa biznesa viedokli, ne tik daudz varbūt kā mākslinieks, kā tu teici, albums. Protams, man arī patīk plate. Man kāpēc patīk plate?
Tāpēc, ja ir atvērums, bilde ir tāda izmēra, tu redz, ka cilvēks ir strādājis. Tā ir kvalitāte vienmēr. Arī noformējums ir, teiksim, mēs jau zinām, kāda bija Queen un Pink Floyd noformējumi. Tur bija message iekšā, tu varēji skatīties un visu laiku atrast kaut ko jaunu, un tā mūzika pat pa sevi, jā. Bet es negribu teikt, ka arī tagad nav labi noformējumi, bet tas vienkārši ir citādāk, tie ir citi klausītāji un citi mūziķi. Par to noformējumu, jā, es tā kā no laika gala, tā kā, pirmkārt, tas bija gan mūziķis, gan arī melomāns kaut kādā ziņā. Un man šausmīgi patīk, ka vienmēr albumi to atver. Un es pat atceros, ka tur, nezinu, tur nebija naudas un vēl kaut kas tur 2000. Gada sākumā tīneidžers. Tagad jau ir, vai ne? Tagad paskaties, man ar briljantiem ir uzraksts. Pa ko mēs tev ir Ralf Lauren hudijs, come on. Labi, 30 gadus viņi pelnīja. Nē, es par to runāju, ka tu atver to disku, tur ir viss tas. Un mēs arī, kad mēs albumus taisam tos fiziskos, un vispār jebkuru albumu, tas ārts, kas ir tajā fiziskajā formātā, viņš netranslējās tajā digitālajā, kas ir diezgan žēl, jo mēs tā kā vienmēr cenšamies, un mēs uzrunājam atsevišķus māksliniekus, kuri tam albumam, tieši tam messageam gatavo to vizuālo, to visu. Un žēl, ka Un kas ir interesanti, ir bijis koncerts arī Latvijā, kad ir jauni cilvēki, rītīgi jauni, tur nezinu, 16 gadu vēl kaut ko, un viņš krāja tos mūsu albumu, es nezinu visā, bet viņš krāja viņas tā kā, nezinu, Pokemonus. Viņam nav, kur viņu klausīties, bet... Jā, tieši tā, jā. Bet es bišķiņu atgriezīšos pie iepriekš runātājiem, es saprotu, ka mēs runājam arī par straumēšanām, ienākumiem, tam līdzīgi. Redzi, tu teici, jā, mēs Latvijā mūsu mazs tirgus, bet to vajadzētu, pirmais, ko vajadzētu apzināties, ka mums ir mazs tirgus. Vienalga, kam zivīm, konserviem ir mazs tirgus, grāmatām ir mazs tirgus, mūzikai ir mazs tirgus. Un, ja mēs gribam palikt tajā mazajā tirgu, tad mums jārēķinās, ka mēs bagāti nekļūsim. Ja mēs gribam starptautiskus panākumus, tad daram visu, lai mēs iegūtu starptautiskus panākumus. Tirgus ir atvērts kā nekad. Ja agrāk, teiksim, mēs pārstāvējām IMI kompāniju, tad tas bija stipras robežas. Mums bija Latvija, Lietuva, Igaunija, mēs nekur citur nedrīkstējām vairāk izplatīt. Cita kompānija drīkstēja tikai Slovēnijā izplatīt, citi tur. Tad atkal tiesības nebija nodotas uz to teritoriju. Tagad, faktiski, tu ieliekot, agregātorā, tu nonāc visā pasaulē, un tu vari tajos tirgos mēģināt strādāt. Protams, ka tur vajag līdzekļus, lai tu to darītu, sakarus un tā tālāk. Bet mums nav ko čīkstēt par to, ka mums mazs tirgus, tas vienkārši tā ir. Nē, un otra lieta, kas ir Latvijā, un kas es arī neesmu nekur citur pārvācies, Latvija ir super kultūra ēdošs cilvēki. Cik jebkurš cilvēks apmeklē, ja mēs paņemtu, pat lielās teritorijas, es varu pa Dienvidu zemes Spāniju korekti runāt, jo es tur ļoti daudz daļu savas dzīves pavadu. Un tad tur ir futbols, kaut kāds super quarenta principālis, kas tur skan, un viss. Un teātris, reāli no ģimenes, inteliģents ģimenes, visi tur kaut ko dara, visi strādā, visi gudri, visi tur. Viņi uz teātri aiziet vienreiz, divreiz gadā, labākā gadījumā. Uz futbolu, protams, ka viņi biežāk aizgājuši. Tad Latvijā viens vidējs cilvēks, uz cik končiem viņš neiet, viņš pa vidu vēl uzspēja kaut kādā uz teātriem aiziet, viņš vēl uzspēja pats uzdziedāt dziesmu svētkos, viņš vēl tur iet dejot, bērni iet tur to. Vienkārši, Latvija tādā ziņā kā mūziķiem, kaut gan tas tirgus ir tik maziņš, tā pašā laikā es varētu teikt, ka tik kultūra ēdošs tirgus, kāds ir, īstenībā Latvija, Lietuva, Igaunija, man liekas, tādu otru ir, nav lielie tirgi tik kultūra ēdoši. Tā masa ir milzīga, un tur izveidojas tie cilvēki, un arī tas superpopulārais tur iet, bet tā, ka, jā. Bet te ir atkal otra puse. Jā, protams, es tev pilnīgi piekrītu. Pats biju vakar uz teātri. Tas iesaka, Ābeļziedu upē un fantastiska aktrisa. Ivars Kalniņš arī labs, bet viņš jau bija tā zināms, jau, ka viņš ir labs. Labi, ne par to, bet redz, kas vēl ir otra puse, ka ja runā par segmentu populārā mūzika un ieraksti, un tas, ko mēs, tas temats, jo gamma tā vai citādi arī ir plus mīnus ieraksti un laipi ir ieraksti. Un tur atkal mēs esam kultūru patērējuši, bet mēs populāru mūziku klausamies YouTube ar visām reklāmām. Lai tikai nebūtu 6 vai 7 eiro jāmaksā.
mēs noripojam no YouTube to mūziku kvalitātes atvainojas. Jā, nu, tas vienmēr būs kaut kāds tur MP3, nezinu, 192 maksimums bit. Un esam gatavi to klausīties telefonos un vēl kaut kur, un ar visām reklāmām, kā tikai nav jāmaksā. Man ir grūti pārmest, ja ir iespēja iegūt mūziku bez maksas, ja, un klausīties. Ko es varu pārmest? Es jau kopš 92. gada ar pirātismu cīnījies, uzskatu, ka pirātisms ir uzvarējis, un, jo valstiskā ziņā par to neviens necīnās, izņemot televīzijas, varbūt par savu produktu. Un kino producenti, protams, jo tiem atkal ir lielāka nauda, lai to darītu, bet populārajā mūzikā Latvijā mēs vairs to nedaram. Mēs vienkārši paļaujamies, ir tā, kā ir. Un mēs pat nevaram iegūt to apjomu, teiksim, kuru mēs varētu šeit iegūt kā atlīdzību, tāpēc, ka mēs vienkārši maksas produktus nepatērējam. Minimāls procents to patērē. Tev vēl droši no mūziķa viedokļa, tad tev jautājums, ja tavu mūziku, teiksim, tas pats pirātismu veidā patērē, tev jau, es nezinu, vai mūziķim nav gadījumā tas, ka tomēr, lai tā mūzika aiziet plašāk, un tad seko pēc tam tas, kas, teiksim, nāk, tad, ja tu tiešām straumē un abonē un viss pārējais. Gan man, gan Guntaram jau kaut kādā ziņā ir līdzīgi, tāpēc, ka mēs esam paši sev labels, un tas, protams, ka jā, no otras puses, protams, ka mums interesē, lai tas aiziet plašāk. Un tad, tā dilēma, cik tev dot plašāk un cik tev man liekas, ka mūzika ar internetu, jo dziesmas izmērs bija mazs, un viņa bija pirmā, kas pakļāvās pirātismam, jo filmas ir lielas, un pilnīgi sagrāva industrija, tad filmu industrija bišķiņi to nočekoja, cik mūzikai labi iet, un ātri uzlika to savas robežas, jo tie formāti, ko kačāt kaut vai bija milzīgi, un tur attiecīgi tu uzreiz var piefiksēt tās internetā, uz kurien tas viss iet. Tad, jā, man ir grūti teikt, šobrīd mums vairāk tas ir tā kā, mēs savu digitālo vidi, tas nav mūsu pamatienākums straumēšanas platformas, kā mūziķim, kā viena ansambļa pārstāvim, noteikti, ka tas nav, un visu cieņu. Bet varbūt tieši tāpēc arī nav. Jo daudziem tas ir. Jā, es arī es dzīvoju tajā savā burbulī, un es reāli 2 gadus atpakaļ uzzināju, ka Latvijā pirātisms vēl ir problēma. Es tā kā un laipas sēdēju, nevis iepriekšējā, bet iepriekšējā gada reāli sāk runāt par to pirātismu, un tu runāji, un Rūts runāja, un visi vienkārši pēc datiem stāst, un es tā, wow! Jo man visi pazīstami apkārt abonē kaut kādu straumēšanas platformu, man ir ģimenes es nevienu nepazīstu, kurš vēl ripo, bet tas ir, atkal mēs runājam par to burbuli. Kas tad ir Very Cool People galvenais ienākuma avots? Tie ir koncerti? Koncerti un vēl, projām, tās visas iepriekšējās atlīdzības, kas ir gan Laipa, gan Aka, kas ir no televīzijām, tiem pašiem vecajiem labajiem radio, kas ir, man liekas, arī Latvijā super vienkārši. Latvijas visi radiostacijas vēl nepieder kaut kādiem hedge fundiem, vai ne? Viņi vēl ir, vēl ir iespēja viņiem pašiem lemt kaut ko. Kaut ko viņi vēl lemj un dara. Es nezinu, es tā domāju. Tā ceri. Es tā, cik ir mana informācija? Es pieļauju, ka tev varbūt ir vairāk inside informācija, cik pēc manas informācijas un cik arī ar bijis ar Latvijas radiostacijām, komerc radiostacijām darīšanu. Viņi vēl paši lemj daudz ko. Kā viņi lemj un uz kuru pusi, tas ir gaumas jautājums, tas ir viņa privāts biznes, mēs tur nevaram līst iekšā. Bet, jā, tātad. Tas ienākums ir kaut kāds, un tad, protams, koncerti. Mēs esam koncertējoši grupu. Nezinu, koncerti mums ir 40 kaut kur gadā. Un tad tas ir tas arī publiskie, privātie koncerti, dažādi veidi, un tad no tām mēs kaut kādu daļu investējam eksportā, kur mēs paši braucam uz jaunām teritorijām, kur, teiksim, Lietuvā mēs jau esam tā kā, Mēs varam prasīt līdzvērtīgu honorāru kā Latvijā,
Bet, teiksim, Igaunija tā pati mazā, mēs bijām atmetuši gan kaut kāds 8 gadus viņas iekarošanu, jo vairāk gribējās uz turieni. Jā, un tad mēs eksportējam tajā jaunajās teritorijās it kā, un tās jaunās teritorijas savukārt atkal mums dod atpakaļ. Mēs sākam tur skanēt vairāk radiostacijās, mēs sākam tur skanēt televīzijā, tas viss nāk caur aku un laipu mums atpakaļ. Ideālā gadījumā jau, protams, būtu, kad tā straumēšana mums arī dotu vairāk, bet šobrīd tas ir vairāk, tev tur ir jābūt. Un otrs, vēl, kas ir ļoti interesanti par tām straumēšanas lietām un visiem datiem, un arī attiecībā pret gāmu, kad nevienmēr turējošs ansamblis būs ļoti klausīts Spotifyā, un arī otrādā. Citreiz cilvēks, arī Latvijā mākslinieki, ar milzīgiem klausījumiem, viņi nevar savākt mazas vietas, jo tas ir pilnīgi, tas ir divas, tā kā agrāk bija, ja tas tur pērk tur tos diskus, vinilus vai jebko, viņš arī savāks, tad šobrīd tas ir pilnīgi, tas arī ir divas dažādas lietas. Jā, tas man atgādina. Es ātri, kad pat bija šo te straumētāko ierakstu apbalvošana, arī viens no visstraumētākajiem ierakstiem bija dīdžejam, kura vārdus pat neatceros un kuris pirmo reizi vispār dzirdēju un redzēju. Un tas nebija tikai šogad, tā ir bijis arī pirms tam, ka ir šie te nišas mūzikas autori, kas ir vai no elektronika, vai dance, vai house. Bet es pat ne tikai par tādiem nišas produktiem, arī par masu produktiem. Dabū platīna. Jā. Es zinu, par ko tu runā, bet es arī pēkšņi aizmirsu. Jā, Es tā aizmirsu. Tobu, jūs domājat? Kā? Tobu? Kā lūdzu? Tobu? Jā. Gunters Viņš jau ilgstoši patiesībā. Tas fenomens ir jau vairākus gadus. Jā, viņš ir tik ļoti, saudabīgi šo te minimalistisko tādu elektronisko izveidojis, ka es brīnos, ka tikai tagad par to uzzināju. Viņam bija 10 miljonu to klausījumu jau vairāk gadu garumā, un vienkārši nebija tādas nominācijas. Un daudz nemaz neuzskatīja, ka viņš vispār šeit ir vietējais, jā, lai gan viņš ir laika ziņa dēls, mūsu nesēja, tā Latvijas radio. Jā, ir tādi, un tas tā vienmēr būs, un starp citu straumēšana lielā mērā ir arī tas saucamais klikšķi bizness, ja, jo tāpēc, kā nauda nāk jau arī no TikTok, ja. Ja pareizi viss ir norādīts, un tur tajā vietā, kur rakstīts original sound, ir uzrakstīts patiešām īstais nosaukums, ja, un tad tur ir 10-15 miljoni, teiksim, dalījušies, veidojuši video, tā ir reāli nav, tad tiešām ir, tie ir tūkstošiem eiro. Lielākā daļa, protams, nenorāda, un tur ir lielās šausmas. Neviens jau lietotājs to TikTok noteikums neizlasa. Ja viņš izlasītu, ja viņš saprastu, ka viņš vienkārši pārkāp vienā setā visu laiku, un nenojot par reklāmām, ja, kas tiek izmantots dažādos influenceru video un tā tālāk. Vietējos jau mēs varbūt varam izšķirt, ja, bet kas tur notiek ar rietumiem, es domāju, tas ir atsevišķs sarunas temats, kā saka, jā. Bet vienkārši ir jābūt bišķiņ zināšanām, mazliet jāiegūt laiks, jāiemācās, kā ar to savu produktu, kurā vietā tu to straumēšanu var palaist. Varbūt tas nenotiek tādā veidā, kā tādā klasiskā veidā. Ja tu gribi pelnīt naudu, tad tas nenozīmē, ka tev jāuztais koncerts, tev jādabū fanbārs, tas būtu super. Tā būtu tā klasiskās veids, ka tu aizēji no sākuma nospēlēt 10 cilvēkiem, pēc tam 15, pēc tam jau ir 20, tie izstāst draugiem, tev ir koncerts, un tu jau beigās esi arēnā Rīgā pēc 3, 4, 5 gadiem. Tā tas būtu ideālais variants. Bet var gadīties, ka tu uztaisi tik muļķīgi kaut kādu, ja, samplu, ja, kas aiziet vienkārši, ja, un stirna bija tikko, ja. Tieši un gribēju viņu nolikt pozitīvus, aplauzās cilvēks. Skaidrs, ka viņi nebija gatavi tam. Par stirnu varbūt es tieši domāju par to Covid laiku, kad bija tas Covid, bija viss aizslēgts, un vienīgais, ko tu varēji, ir izdot mūziku, vai ne? Un bija daudz mākslinieki, kas tajā laikā, tie bija viņi pirmie singli, kas iznāca, un tad tas Covid beidzās, un tie mākslinieki ir populāri, bet viņiem koncertu pieredze 0. Un kā tu jūties festivālā, vai kā tu jūties, jo tas muskulis ir jātrenē.
tāpat kā ģitāri jātrenējās spēlēt, nezinu, tur ir kaut kādas lietas, kuras tev ir Nopietni. višķiņ bunks arī, vai tā vienkārši piesēdies un spēlē. Un tad tas koncerts, tas visi jau arī ir, tas klasiskam tam ir jāiet cauri, jo zin kā, ja tev, protams, tu jauns mūziķis, teiksim, jauns mākslinieks, var visu enerģiju veltīt no TikTokā, aizies, neaizies. Un jāaizies. Tev pēc tam, okay, Ko tālāk? Kas ir tavs mērķis, dzīvo TikTokā, lai tev aiziet tas viens TikTok video, vai tu tā kā to dari, tāpēc, ka tev patīk mūzika, un tu gribi cilvēkiem sniegt, to baudu mūziku. Un ir okay. Tu gribi tikai TikTokā, visi krūta. Visi ir legit, katrs cilvēks dara, ko grib, bet ja tavs mērķis ir to mūziku, teiksim, tālāk nest, tad tev tam muskulim kaut kādam jābūt. Es nezinu, tad paralēli, kamēr tu taisi tos TikTok video un viens no viņiem aizies, paralēli katrā bāriņā vai katrā kafejnīcā spēlē foniņā, dziedi foniņā, jo tev jau to muskulu vajadzēs. Un es saku, jā, pēc tā Covid bija, kad bams, un tiem cilvēkiem jāspēlē ir tur Summersoundā vai Pozitīvusā. Un tad tu redzi, ka ir nācies redzēt tur tos dažus mākslinieks, un tad ir, tā kā, Tas jau ir man ir liktīgi līdzjūtība, jo es arī kā pedagogs strādāju, un es, mūzikas vidusskolā, un es tā kā jūtu līdzi, un es vienkārši domāju, nepaveicās tev ar taimingu vai kaut ko kurā laikā tu esi iznākusi, jo tas skan bēdīgi, un tas cilvēks, kurš tur klausījās, tik ļoti viņu klausījās straumēšanas platformā, visticamāk, pēc tā koncerta vairāk viņam negribēsies. Tā kā man ir bijis mīļākais ģitārists, tur vēl kaut ko es aizbraucu uz Frankfurtu ar viņu uz meistarklasi. Mēs vienkārši pavadām kopā 2 stundas, es vienkārši viņu muzonu vairs nevaru paklausīties, jo viņš ir galīgi slikts cilvēks. Jā. Bet es paturpināšu šo lietu. Tas nav tomēr Covid laika fenomens. Tas jau ir no talantu fabrikas laikiem, kad parādījās pirmie talantu šovi, kļuva slaveni cilvēki, kuriem nebija ne repertuāra, ne pieredzes koncerta tam līdzīgi. Tad, kad beidzās šovs, viņi visi nostājās tā, ko tagad darīt? Uztaisīja kaut kādas tūras, kur visiem kopā, ja, uz vecām fonogramām. Tas izklausījās bēdīgi, viņi paši to saprata. Un tas tiražējās joprojām caur tiem talantu šoviem. Tā ir atsevišķa industrijas daļa. Es pat to neuzskatu, ka tur mēs tiešām atradīsim tos īstos talantus. Mēs varam teikt, ka Dons ir nācis no turienes. Viņš pamēģināja, bet tas nenotika. Dons nenotika uzreiz pēc šova. Viņš padzīvoja bišķiņā. Arī, jā, protams, mēs par viņu uzzinājām, bet pēc šova viņa nekā nebija. Nebija. Mēs 2 gadus pagāja pēc šova, izdevām pirmo albumu un ar vecām roka dziesmām, kuras Harijs Zariņš bija uzrakstījis. Tā kā... bet šobrīd... Protams, kaut kur viņi... Es biju, ko tu proti? Jā, es esmu uzvarējis, ko tu proti Latvijas televīzijas konkursā. Tu nezini, kas tas ir, tāpēc, ka tas bija... Tur došiem dzims nebija, diemžēl, tajā laikā. Tas bija kaut kāds 78. gads. Kāds bija jūsu numurs? Mums bija Liepājas trio, mēs spēlējam neko citu kā Aldi Miolas skaņdarbs. Jā, mums bija knapi 11 gadu, mēs spēlējam progresīvu instrumentālo mūziku. Mahavišnu mēs spēlējam Billy Cobham, mēs spēlējam bungas. Tu bungas taču spēlēji? Jā, Andris Alvičs. Varbūt arī, jo Gičers spēlē. Gičers, es 5 akordus iemācījies, man tām vajadzībām. Šito vispār nezināju. Kāpēc tu šito, kad iepazīsti? Kāpēc tu man to nekad neizteici? Es to, ko tu proti. Ne pa ko tu proti, bet kādu muzonu viņi spēlēja tajā laikā. Jā, mēs uzvarējām. Mūziku pat nedrīkstēja dabūt. Liepājas dzint ar instrumentālo ansambļu skatē mēs uzvarējām. Tur bija Mitrohins un pārējie. Viņi teica, vienkārši viņi bija jutās pazemot, ja, kad tādi 14-15 gadīgi puikas spēlē instrumentālo mūziku un spēlē Billy Cobham, skaņdarbs. Super. Labi, bet ne par to es stāstu. Bet tik un tā ļoti interesanti. Katrā ziņā es iesāku dramatiski ar šīm ēnas pusēm, runāju par straumēšanas servisiem un kāpēc man tās ēnas puses ir prātā, tāpēc, ka es redzu, ka ļoti daudzi ārzemju mūziķi pamet to pašu Spotify un viņi uzrunā savus kolēģus, viņiem ņemt no viņiem piemēru. Ir ļoti daudz tagad arī pēdējā laikā mazi fragmenti no ASV senāta noklausīšanās sēdēm, kurās Spotify CEO
viņam nākas sniegt paskaidrojums par savu politiku, arī par privātumu pārkāpumiem. Tā kā, tur ir vienkārši tāds mākonītis ir apkārt, bet prieks dzirdēt, ka tieši šie straumēšanas servisi un cilvēki, kas ir uzticīgi abonenti, var būt tā pretstāve pirātismam, kur Gunters iezīmēja kā vēl ar vienu aktuālu mums. Tas, ko tu saki par Spotify, jā, tā nav vienīgā straumēšanas platforma, un noteikti pārējās visas maksā daudz labāk. Un ieklausieties citur. Daudz labāk noteikti. Daudz bet ir krietni labāk. Ir labāk. Varianti, jā, ir varianti, un Spotify nav vienīgā. Un tas, ko tu stāstīji par ārzemju māksliniekiem, un arī man pazīstami ārzemju mākslinieki jau ir izgājuši no Spotify, bet viņi ir bišķiņ citām auditorijām, bišķiņ citās teritorijās. Un mēs paskatāmies Latvijā, kur mēs dzīvojam, tad principā tie, kas abonē, visvairāk arī abonē Spotify. Spotify mums ir līderis, līdz ar ko paliekot esot šeit un esot tik lielam ansamblim, cik mēs esam, reāli skatoties, mēs nevaram atļauties iziet no Spotify. Mēs tad pazudīsim ar savu rīču tīri cilvēku. Protams, lielam māksliniekam viņš var, kā Jay-Z, savu atvērt straumēšanas. Es nezinu, vai viņš Kā var. tur vispār veicās? Jā, kā tur beidzās? Idol? Salmu, bumbulis. Idols, jā. Idols Amerikā ir diezgan Un Tidals arī maksā visvairāk noteikti. par vienu straumēšanas to reizi. Bet jūs zināt, kas Latvijā visvairāk no kā ir ienākumi, vismaz, teiksim, to, ko es redzu pēc saviem datiem, jo man ir, es redzu visu, ko mums, teiksim, kā kompānijā kopā par visu repertuāru ienes, teiksim, tur Spotify, ko ienes Apple Music un tā tālāk, tad YouTube ir ar atrāvienu. Jā, jā. Jā, un tas ir, un pat neskatoties to, ka tur premium lietotāji arī nav daudz vairāk kā Spotify. Bet tev tur maksā par katru reklāmu. Īstenībā Nē, tur vienkārši apjoms ir daudz lielāks, ko viņi klausās un skatās. Tu domā, jā, tāpēc? Protams. Es Viennozīmīgi. YouTube nemaksā vairāk par Spotify, pilnīgi noteikti ne, bet tur tu vari sasniegt daudz vairāk tos skatījumus. Un ir arī YouTube Music. Arī. Protams, jā. Ne pa YouTube mūziku, bet es Ne, tieši pa arī. YouTube, Jā. bez YouTube mūziku ņemot nost, tieši YouTube. Man liekas, jā, visas straumēšanas platformas īstenībā mums arī laikam gada griezumā ir, kad visas straumēšanas platformas un YouTube kanāls maksā pelna vienādi mūsu gadījumā. Tā ir, jā. Katrā ziņā nav slikti, ka kaut kas. Jā, bet mums koncerti ir tomēr tas mūsu. Es tieši to pašu varu pateikt. Es paldies Dievam, vēl turpinu spēlēt, muzicēt. Mums ir koncerti. Man personīgi, kā cilvēkam, kā Gunteram, tad biznesa ienest mazāk kā koncerti. Jā, noteikti. Ak, es atļaušos nointervēt arī. Droši. Protams, mēs paņemsim. Teiksim, kā ir, tu kā tavs labels, kā šobrīd, kā labels, viņš vēl iesaistās arī mākslinieku koncertūru organizēšanā, vai tas ir no gadījuma uz gadījumu? Nē, tur mēs agrāk jau gadījumā. Mēs ar menedžmentu īsti nestrādājam. Mēs tiešām esam fokusējušies uz izdevniecību kā tādu. Mēs izdodam grāmatas, mēs izdodam nošu grāmatas, mēs izdodam fiziskos skaņu nesējus, vinila plates un izplatām ierakstus digitāli. Bet kādreiz tā nebija, kad jūs nodarbojaties arī ar kaut kā? Es īsti nekad tajā neesmu bijis iesaistīts. Man kolēģi Elita, kas tagad nav izdevniecībā vairs kolēģi, tad viņi organizēja šos pasākumus un koncertus. Bet koncertu biznesa, tas ir atkal pilnīgi atšķirīgs. Man nervi netur to. Es esmu pats muzikants, es esmu pieredzis, ka man ir kāds, labi, mūsu grupā arī nekad nav bijis menedžents, bet tad, kad organizē koncertūras, man ir kaut kas no kā prasīt. Es nevaru izturēt, ja mākslinieks no manis prasa, kāpēc man nav ūdens istabā vai kaut ko tādu. Man tur nervi netur. Bet kopumā koncertu biznesa ir vispār baigi, kā es saku, tough, jāsaka, baigi saspīlēt šobrīd. Smagi un sarežģīti. Un nē, bet ir kam iet ļoti labi, jā, un mēs bet arī nevaram pat sūdzēties. 35 gadu grupai, ko tad mēs sūdzēties, ja mums ir pilna zāle. Es pats tikko izbraucu arī tad jubilejas tūru, un arī visas zāles bija pilnas, un
Bet ir mākslinieki, kur tā arī nevar tos 100 cilvēkus un 200. Viņi mēģina kaut kādās lielās koncertu zālēs un ik pa brīdim iekrīt, un es nesaukšu vārdā, un nesaprotu, kas notiek. Bet tas, ka ir organizācijas, ir pietiekoši šeit un piedāvājums ir ļoti masīvs. Jā. Man bišķiņ pietrūkst to ārzemju mākslinieku. To lielo ārzemju mākslinieku. Protams, brauc jau uz Bet nē, lādiem. par to es runāju. Tas ir cita lieta, par ko bija diskusija, kurā mēs Jā, tu man intervēji pareizi. Jā, jā, tieši par tiem lielajiem māksliniekiem, kad Latvijā ir man pazīstami promoteri, kas organizē pa Baltiju lielos koncertus un kaut ko vairāk ir no Lietuvas pusē, kuriem mēs arī strādājam tur, bet viņi vienkārši tāpēc, ka palīdz jaunajiem māksliniekiem savā valstī, bet mēs esam gadu laikā iedraudzējušies, un viņi saka, ka viņi vairāk Latvijā koncerts netaisīs arēnā. Jo tāpēc, ka cilvēki pērk biļetes ļoti pēdējā brīdī, Gambls ir milzīgs, Latvijā biļetēm nav PVN, biļetes ir bez PVN, līdz ar to viņiem ar skaņu un gaismu jānoreitinās ar PVN, viņiem ienāk nauda bez PVN, viņi tur zaudē naudu. Protams, mazākiem koncertu rīkotājiem tas atkal ir izdevīgi, bet es domāju, visiem lieliem festivāliem un visiem, kas ved, teiksim, M&M's un visus tos, viņiem tas ir vienkārši milzīgs mīnus. Un tāpēc mēs tur skatāmies, Timberlakes ir visur izņemot Rīgā. un viņš arī pēdējais, viņam koncerts bija jūlijā vai jūnijā, viņš rīkoja Rīgā vienu koncertu, viņš teica, viss tas ir ārā no Latvijas, es te neko negribu. Viņš saka, man nervi netur, kad es esmu uz milzīgām naudām, mēnesi pirms koncerta, es nezinu, kā man būs. Tas vispār atnāks. Bet, tu redz, promoteri ir ārā no Latvijas, jā. Tie, Kaut kādi. Kaut kādi, jā. Bet ir no Latvijas arī aizgāja visas ierakstu kompānijas lielās, kas bija šeit pārstāvētas, gan Universal, gan Warner, gan Sony, un tā ir tāda brīdinājuma zīme. Tas iemesls ir... Iemesls ir tas, ka es domāju, ka viņi cerēja, man ar vairākiem no viņiem, ar Petriju bija tāds garāks sarunas par to, ka es teicu, ka es jums ar garantiju dodu, ka jūs nepaliksiet šeit. Tas nav novēlējums. Es vienkārši to pie tā investīcija plāna, kā viņi strādāja, kā viņi domāja cerēt atgūt. Viņi cerēja uz to, ka Spotify ies šitā uz augšu. Vienkārši tāpat, kā viņi pastījās pēc piemēriem Somijā, Zviedrijā, un tas lēciens bija tiešām tāds, un viņš visu laiku vēl turpina. Bet mums viņš kā arī, tā kā tur bišķi, un tā viņš tur ir pie kaut kāda 1, 2, 3%, man nekas, es nezinu, mūzikas klausītāji lieto to. Un tas nenotika. Un skaidrs, ka viņi tos ieguldījumus, it sevišķi vietējos māksliniekos, viņi nedabū apakaļ. Tie ieguldījumi jau bija vietējos māksliniekos. Jāsaka, bet viņi nedabū apakaļ. Jā, un tur es arī, man tur tāda sava doma bija, kad... Es domāju, ka laika gaitā, es nezinu tiešām jau par to, kad viņiem tas Spotify neizdevās, kāpēc, jo it kā tie viņu māksliniekiem visi bija klausīt mākslinieki, kas pie viņiem bija. Viņiem Spotify, tur Singapūras satīns un vēl visi. Viņiem, man liekas, tur visi... Mēs nezinām, cik viņi ieguldīja tajā. Nē, un ieguldītās summas, es zinu, kādas apmēram ir ieguldītās summas, jo mēs paši arī izdodam, strādājam ar tiem pašiem video cilvēkiem, ar ko viņi strādā, un mēs strādājam, un audio cilvēkiem. Un viņi arī uztaisīja to, ka mums kā independent artistiem sāka palikt neizdevīgi, jo tās cenas, kuras viņi bija noteikuši, kuras viņas bija gatavi maksāt par miksiem, pa masteriem, un es vēl neteikšu kādi lielie ukraiņu mākslinieki, kas arī šeit, un arī viņi ņem vietējo darba spēku un braukā pa Eiropas tūrēm, un viņi ir uztaisījuši principā. Mūziķis ir tāds independent. Viņš saņem vismazāk, tad saņem skaņu kompāniju. Un tu taisi production arī. Tad, protams, ka tie daudzi video džeki, mēs nodarbojamies jau, 18 gadi ir ansamblim. Mēs viņus pazīstam, un tie jau ir mūsu draugi. Un, protams, ka viņi mums netaisa tās labās cenas. Bet tas uztaisīja vienkārši, kad visam cenas ir milzīgas, un tev konkurēt ir grūtāk. Labā ziņa tāda, ka mūsu gadījumā bija, ka mēs vēl pazīstam visus tur, aiziet tur uz intervijām, vai vēl kaut ko, mēs vēl varam sarunāt bez viņiem. Bet viņu tā ideja bija ka viņi ir tas šilds, caur kuriem visi iet iekšā, un visi jaunie nemaz caur
citu ceļu viņam nav, kā iet caur viņiem. Nu, it kā biznesa stratēģija viņiem bija krūta. Un bišķiņ, man kā independent tas bija neizdevīgi, bet tai pašā laikā kopumā, man liekas, tas bija kaut kā labi. Actions bija lielāks. Jā, attīstībai tas noteikti kaut ko deva, bet konkrēti bija ārkārtīgi sarežģīti. Bija grūtāk. Bet arī forši, bija jāsavalk muskuļu jostas. Kad tad nav tā bijis? Es to neatceros, kad būtu bijis savādāk. Katram Gammas akadēmijas kursam ir 2 moduļi. Es saku paldies par jūsu dalību pirmajā no tiem. Mums ir vēl Man ir aizdoms, 2 ka eksperti. mūsu nākamais viesis varēs pastāstīt arī ļoti daudz, cerams, par aizklausēm un tieši festivāliem. Paldies Guntaram Račam par dalību un paldies Elvijam Krafcovam. Tad tu vadi nākošo, ja? Tev labi sanāca. Mēs tad varbūt par to intervēšanu. Jā, ko mēs ar Uldi runāsim? Jā, tad pēc tam, un tad, ja tu vēl janvārī vari uz 1. nedēļu, es tev ierakstu. Okay, bet es arī nākamā reize, mēs varbūt vienreiz darām otrādāk. Es sēžu tur, es intervēju jūs un jūs šeit. Ja nē. Bet bez atlīdzības, jā? Kā bez atlīdzības? Par katru straumi 10 centi no TV. Tieši tā. Paldies. Paldies jums. Paldies. Gammas akadēmija ir atgriezusies, un tagad mums ir jauns eksperts, jauns cilvēks ar vairāku gadu pieredzi mūzikā un šovbiznesā. Ģirds Majors, festivāla Pozitīvs rīkotājs, daudzu koncertu organizators. Kā mēs pirms ieraksta noskaidrojām, vienā nedēļā 6 koncerti vai 4? Jā, šodien bija 4, bet tas jau tā. Ļoti pieticīgi tu tā saki. Jā, Ģirt, mūsu šodienas tēma ir lielā mērā par straumēšanu un to, kā cilvēku interesi par konkrētiem mūziķiem uzrādās šajos straumēšanas datos un kā tas ietekmē gan mūziķu, gan koncertu organizatoru darbu. Vai tu vari atcerēties, paskatoties pagātnē, kurā brīdī jūs ar kolēģiem piefiksējāt, ka tas, kas notiek straumēšanas platformās, tajā viņu attīstības brīdī, šis ir jāsāk ņemt vērā? Es tā neatceros laiku, kad tas tika piefiksēts. Noteikti jau ir tāda Spotify rašanos arī tas bija, bet patiesībā pat ātrāk, man liekas, jo Facebooks jau bija ilgāk vai nekā Spotify, ja es pareizi atcerētu. Jā. Un es atceros, ka es diezgan agrīnā stadijā Facebookā jau pats sāku pētīt tos datus, cik tev, kurā tirgū tur laiko. Kādreiz visi tie rīki, ar kuriem tās reklāmas izveidoja, bija daudz vienkāršāk, un tad tu tur pats varēji to papētīt un redzēt kaut kādus tos, piemēram, kurā tirgū, kuriem māksliniekiem cik daudz ir tie fani. Bet jā, tādā ziņā. Man tas bija, es domāju, ka man tas bija vēl pirms Spotify. Jā, man vienkārši sāku domāt par to Facebooku. Viņam kaut kādos agrīnajās fāzēs arī nebija kaut kāda audio klausīšanās funkcija, ka tur bija kaut kāds mākslinieku lapas ar iespēju, ka tu klausies tā kā failus, vai tas ir... Es tā neatceros. Tas ir, labi, tas vienkārši man uzpeldēja. MySpace bija tāds pirms visiem. Jā, tieši bet tas jau tā. pilnīgi kaut kas cits. Jā. Tur gan bija mūzika. MySpace, Facebook, tagad lielākoties tomēr tas Spotify vai arī citi YouTube, kā mēs noskaidrojam, arī straumēšanas un Apple Music. Cik ļoti jūs, kā koncertu rīkotāji, ņemat vērā šos tieši straumēšanas datus, vai tas mēdz kalpot kā viens no galvenajiem kritērijiem? Ja šis ir tātad populārs straumēšanas vietnēs, tad mums viņu vajag dabūt arī Latvijā. Vienmēr tas automātiski nenozīmē, bet, ka, piemēram, straumēšanas rezultāti neprojicējās biļešu pārdošanā, bet, biežāk projicējas, bet nevienmēr. Un otra lielākā problēma ir tā, ka mēs nevaram tos datus izmantot tik daudz, cik mēs vēlētos, jo mūsu tirgi, piemēram, Baltijas pat reģionā ir tik maziņi, ka tie dati ir ļoti neprecīzi. Jo, redz, daudz datus tu vari vērtēt salīdzinošās kategorijās. Un tā kā tie atlases,
tā izlases ir tik maza, vai respektīvi mums ir tik maz tie cilvēki, tad tos datus, ko var iegūt mūsu reģionos, ir daudz tādi nepilnīgāki vai mazāk reprezentējoši nekā tie ir lielākās zemēs vai lielākos tirgos. Un tāpēc mums, teiksim, mēs labprāt gribētu, jo, protams, ja tu māki izmantot tos datus, ja tu proti viņus izmantot un tu viņi varētu, un viņi ir precīzāki, tad tas noteikti atvieglo tavu biznesu. Bet mums tas viss ir tāds ļoti, es teiktu tā daļēji tikai. Iepriekš viesi, kas atradās uz šī paša jokā zaļā dīvāna, viņi sacīja, kā bija par to, ka Latvijā lielie mākslinieki vairs tā kā tik daudz nebrauc šeit un uz citām Baltijas valstīm viņi, vai pat Skandināvijā, ar ko, kas ir problēma? Mums nav tas stadions, vai kas ir tas, kas mums trūkst? Jā, mums daudz kas trūkst, bet tad mēs no straumēšanas ātri pāriesim pie manas pamatdarbības. Jūs jau neesat tāds baigais eksperts arī visā tajā ierakstu lietās, straumēšanas satiktos ar vairāk uz ierakstu biznesu. Tas viss ir tāds ļoti subjektīvi. Citiem cilvēkiem šķiet, ka šobrīd Latvijā varbūt ir mazāk koncerti nekā kaimiņu valstīs. Tas ir kā to skatās, ja? Jo, piemēram, mums stadionu brīvdabas koncerti šovasar izteikti bija mazāk, un viņi ir mazāk nekā varbūt caurmērā kaimiņu valstīs, bet tas ir ļoti neregulārs bizness, jo ir gadi, kā piemēram šovasar, kad ir rekordgads, tad, ja mēs skaitītu šovasar, cik bija Baltijā stadionu koncerti, tad tāds gads nav bijis. Ļoti daudz, Rīgā tikai viens, tādā ziņā mums mazāk. Tad, ja jūs sāktu skatīties arēnas, piemēram, segmentā, tur mums ir daudz vairāk. Igaunijā vienkārši nav arēnas tādas. Un uz tā rēķina mēs drusku varam iegūt. Bet kopumā Baltijas reģions vispār ir tāda, kā lai negribās teikt, kaut kāda aizvaina, tā kā nomēl, bet mums tas tirgus ir tik mazs, viņš nav tik maksāt spējīgs. Tātad šobrīd tas koncertu bizness ir tik komerciāls, ka tie mākslinieki dodas uz tām pilsētām, kur viņi var nopelnīt visvairāk naudu, un viņa interese ir īstenībā doties uz pēc iespējas mazāku pilsētām. Jo arī viss tā pārvietošanās ir ļoti, ļoti dārga, jo šovi paliek un tie show production paliek ar vien apjomīgāk, tas viss tas ekipējums, kas tiek pārvadāts, ir ar vien vairāk, tad tas viss kļūst ar vien dārgāks, un tas bizness ar vien vairāk komercializējas. Un tāpēc, protams, un trešā lieta ir tā infrastruktūra. Jā, stadions, piemēram, šobrīd lielākais ir Lietuvā, Kaunijā, un tam ir milzīgs, tas ir tāds milzīgs ieguvums, jo stadions ļauj ģenerēt lielāku ieņēmumu no koncerta, jo sēdvietas ir dārgākas kā stāvvietas, un uz tā rēķina atkal kā tas te biznesa pusē izskatās, tad tur tu ģenerē vairāk naudu. Un reģionā, kur būs lielākais stadions, tad vienmēr tas stadions visdrīzāk no mākslinieku pievilinās pie sevis. Bet nav jau arī tā, tas ir atskaites punkts, ar ko tu salīdzini. Tu nevari salīdzināt mūsu ar Skandināvijas valstīm, vienā rādītājā, un arī koncertu biznesā. Tā pašā laikā, piemēram, labi, es tad pārējiem jau teicu, tur, teiksim, mums arī kaut kādi koncerti pat ir vairāk nekā varbūt Igaunijai, tīpaši tikai tāpēc, ka nav arēna viņiem. Un tad, piemēram, klubu, kas ir, piemēram, 1000 kapacitātes ziņā, tur tie koncerti mums sāk notikt. Tur mums ir tieši izaugsme pēdējos gados pret to, kā ir bijis kādreiz, kas ir saistīts ar to, ka mums ir infrastruktūra, ka mums ir koncertu zāli, kurās, teiksim, tos koncerts rīkot ir pieejamāk un kvalitatīvi un tā. Tāpēc, bet, protams, jā, lielie vārdi, bet lielie vārdi ir nebrauc, kādi lielie vārdi, stadionu vārdi, uz Baltiju, vispār brauc ļoti, ļoti reti. Bet, nav tā, ka nav vispār. Tātad, ja mēs ņemtu zemeslodu kopumā, tad tev ir ļoti daudz reģionu, kur vispār nenonāk, piemēram, rietumu mākslinieki vai nav mākslinieki. Tāpēc, nav arī tā, ka šeit vispār, nav. Bet, mēs nevaram gribēt, vienmēr mums jāsaprot savu vietu, Eiropā, tāpat kā jebkurā citā jomā, šeit nav tieši tā, tirgus tik liels, tā pirktspēja nav tāda, lai tu varētu, lai mākslinieki varētu to pašu šeit ģenerēt finansiāli, kā viņi to dara lielās Eiropas pilsētās. Festivāla rīkošana, tā ir uzņēmēja darbība, un jo veiksmīgāk tajā iet, jo lielāks gandarījums, bet kas jums kā pozitīvus festivāla komandai vēl dod to gandarījumu, vai tie ir kaut kādi atslēgas profesionāļi, kuri jūs ir pamanījuši un kaut kā nokomplimentējuši vai tam līdzīgi, vai tie ir kaut kādi izdevumi vai mēdī, kur jūs parādāties. Proti, kāda ir tā publiskā vide, kur
pozitīvus, izskan labi, ka tas jums pašiem dod tādu iekšējo kick Lepnumu. in, un kad mēs arī nākošu gadu turpinām. Mēs festivālu jau rīkojam, ja skaita pandēmija jau vairāk kā 20 gadus, tā būtu 17. festivāls būs nākamajā gadā. Vai varbūt 18. es jau jaucu. Bet tas ir daudz, festivāla dzīve jau vairāk kā 20 gadus, kas ir, man liekas, nopietni priekš mūsu reģiona. Un tad katrā tajā periodā savas lietas tev gandarējušas vairāk. Tad mēs dažādiem posmiem gājuši cauri. Es pats kā varbūt arī viens no veidotājiem, bet tad, protams, komanda jau arī ir, es domāju, ka komanda, kur varbūt nav bijuši visu šo laiku kopā ar mums, viņam katram ir savas lietas, kas viņus motivē. Bet tas ir viss, ko tu piemini, bet daudz ļoti maz tāds, īstenībā ļoti tādas triviālas lietas var būt tās, kas tev festivāli iedvers. Un arī, piemēram, vienkārši dzirdot, kad jaunieši atsaucās, tur varbūt vienkārši, es arī šeit rādio dzirdēju, kur vienkārši cilvēki stāsta kaut kādu savu tur atmiņu stāstu un piemin festivālu, un tas ir uzreiz tāda sajūta, kad ir forši, ka tu esi daļa no tā, kaut kā tā, jo cilvēki to izmanto un bauda. Bet tā nav viena konkrēta lieta. Es saku, piemēram, man pašu, pēdējos gados tās ir kaut kādas tās tehnoloģija attīstības, cik tu var grandiozus skatus uzbūvēt, cik tur, visi tiet. Arī tas, ka, piemēram, latviešu grupas pozitīvus festivāls redz, ko arī daudz varbūt to tā neman, bet tā galvenā skatu, tā ir tāda skatu, kāda nav nekur Latvijā. Viņi nevar uzbūvēt tādu, jo, lai tu uzņemtu tos lielos ārzemju mākslinieks, tev ir tehniski jāaprīko tā skatu tā, kā viņi neaprīko neviens cits. Bet tas uzreiz automātiski dod iespēju latviešu māksliniekiem tos savus koncertus pasniegt tādā kvalitātē, kādā nekur citur, jo vienkārši nav tādas skatus. Tas viss maksā ļoti lielu naudu. Kaut vai tas skaņas aprīkojums, viņš ir daudz jaudīgāks, viņš dod citu pieredzi. Ir cilvēki, kas to pamana. Piemēram, tas arī man ir pēdējo gadu tādi gandarījumi bijuši, ka, piemēram, pēc tam saka, jā, jums tā skatu, tas nav tas, ko pamana visi, bet man tas ir svarīgi, ka mūsu grupas to novērtē un ka tā ir tā viena no tām iespējām, un tur ir arī tāda atgriezniskā tā saite, ka gada griezumā ir arvien vairāk latviešu grupas, kuras uztaisa kaut kādus tādus, grandiozākus savus solo koncertus, un tad pozitīvus viņiem arī ir tāda laba vieta, kur viņi vēlreiz to iestudēto šovu, kur viņi ir ieguldījuši līdzekļus, radošos resursus, lai visādas video projekcijas, ko izveidot, un tu to var vēlreiz festivālā parādīt. Tas viss kādreiz tā arī nedarbojās pie mums, un ka tā iespēja ir. Kaut kādas tādas, bet es saku, tās ir ļoti vienkārši, tad varbūt pat daudziem liktos kaut kādas pilnīgi triviālas lietas, bet, piemēram, šobrīd tās ir tādas. Kādreiz, jā, tā bija ārzemju publicitāte, kādas grupas, kuras tu novērtē. Viens liels gandarījums ir, piemēram, tās grupas, kas ir kā jaunās ārzemju grupas, kuras mums izdodās nobukot uz festivālu, un vēlāk viņas, piemēram, kļūst slavenākas. Tas ir milzīga daļa no festivāla reputācijas. Piemēram, tagad es zinu, ka jaunā paudze, viņi, piemēram, nezina, ka Charlie XCX ir 2 reizes spēlējusi pozitīvus festivālā, vai, piemēram, viss Imagine Dragons, kas pirmo reizi bija pozitīvus un 21 Pilots pirmo reizi ārpus Amerikas uzstājās pozitīvas festivālā, un tās ir lietas, ko nemaz jaunieši nezina, un mums varbūt biežāk tagad viņas ir mūsdienās jāsāk atkārtot. Tas ir tas, par ko ir pozitīvs, kur tur tik daudz, kas ir bijis, un tā īstā pozitīvas vērtība nav tas pēdējais gads. Tā īstā pozitīvas lieta ir tas viss, kas ir bijis līdz šim. Un katru gadu ir kaut kāds sīkumiņš, kurš vienkārši 10 gados summējās, un tur nav. Un tad tiem, kuriem tur skatās, šogad ir tāda grupa vai nav tāda grupa, tas nav tas, kā tu vari vērtēt pozitīvas festivālus. To pozitīvas ir jāskatās kopumā, kas tas ir bijis līdz šim. Un vienmēr ir vēl tāda lieta, ja arī pēdējie gadi, tad ir tā, ka tā programma, kas ir bijusi, viņa īstenībā ar katru gadu kļūst tā kā augstvērtīgāk, kvalitīvāk. Ja? Piemēram, bija pirmais gads Rīgā, mums tur bija A$AP Rocky, Megan Thee Stallion. Tāpat kritizēja kā pēdējo festivālu, bet tev paiet 2 gadi. Arī Sams Smits pirms 2 gadiem tagad izskatās no šodienas skatu punktu skatoties, viņš liekas daudz grandiozāks nekā tajā brīdī uz vietas. Tikai tāpēc, ka pēc tam nāk citi festivāli un viss tā atpazīstinājumi turpina augt, un tie mākslinieki tiešām ir tādi slaveni un lieli vārdi. Un man liekas, ka tu, protams, es zinu, ka nenovērtē ļoti, tā kā visa publika, tas arī nav jānovērtē. Tu vairāk pamani tie cilvēki, kas ir vairāk mūzikā iekšā un tā. Bet
bet vismaz tā mums komandai ir tā galvenā, tas, ka mēs zinām, ka mēs tāpat esam lielāko un foršāko festivālu Baltijā. Tas jau ir tas, ne jau tur tas apmeklētājs skaits vai katrs, kur kā vērtē. Tāpat nav tuvumā nekas tāds pozitīvusam Baltijā, un tāpēc komandai es domāju, ka kamēr ir tā sajūta, ka mēs darām kaut ko tādu, ko tuvumā neviens cits nedara, tad tas ir noteikti būtisks tāds motivācijas avots. Tu minēji tos māksliniekus, kas tieši tā Čārlieks Jēks, kā viens no piemēriem, kas agrāk tātad, kā varbūt atšķiras tas, kā jūs uzrunājat māksliniekus un aicinat viņus piedalīties vienalga, vai tas ir festivāls vai tomēr arī koncerts atsevišķi no tiem laikiem un tagad, kas ir tās, mērauklis, pēc kā jūs skatāties vai... Mums ļoti mainījies tas mūsu biznesa pasaulē ir, un tā pieeja grupām ir ievērojami samazinājusies. Un kādreiz bija, es ēkali sanāk izklausīties, varbūt, ka tu jau pat kā paliec jau tāds, īgnāks un vecāks, bet pirms pandēmijas noteikti man šķita, ka bija rīkot festivālu daudz izaicinošāk labā nozīmē, jo kaut vai no tāda jauno grupu viedokļa, tās grupas bija daudz pieejamākas. Un, piemēram, mēs ļoti daudz braukājām par showcase festivāliem un visu, un tās lietas, kuras mēs pamanījām ļoti agrīnā stadijā, tas procents, ko mēs vēlējāmies aicināt uz festivālu un ieguvām uz festivālu, bija diezgan augsts. Mūsdienās dēļ tās pieaugušās dārdzības, tas, ka grupām ir ļoti arī dārgi turēt un tas viss kļūst arvien sarežģītāk. Jo katri, jo to ar cilvēki tā nezin, bet, piemēram, jaunās grupas, viņas rietumos, tas viss ir tā, ka tas viss bija, viņām ir tik svarīgi doties uz kaut kur spēlēt festivālus, koncertus, ka viņi to darīja, gandrīz pavelti. Tāda ziņa grupai, pilnīgi noteikti neviena nauda, viņi to nevarēja nopelnīt labi, ja viņi varēja tur, teiksim, avio apmaksāt un kaut kādu savu to personālu un tā. Un tas viss bija tāds, teiksim, tas viss tagad mainās, un tagad tās grupas, es saku, jā, tā mūsu industrija, viņa ļoti, ļoti komercializējas pasaulē, un daudz vairāk visu nosaka naudu, un tāpēc, piemēram, tas viss iet mazumā, un tāpēc ir grūtāk tam jaunām grupām, arī sekot līdzi, jo tu zini, ka viņas pat, neapsver iespēju tur spēlēt, kamēr vien viņas jau nav kaut kādā tādā līmenī, ka viņas jau var diezgan nopietnu naudu pretendēt, ja, un tāpēc tas tāds ir, tāpēc arī, piemēram, tā jauno grupu, teiksim, kādreiz arī tā programma bija, vairāk sastāja no tā jaunām grupām. Tā jau tie kaut kādi, tā kā argumenti vai veids, kā mēs izvēlamies grupas, viņi jau saglabājas nemainīgi. Vienkārši arī spiediens no publikas mūsdienās ir daudz vairāk uz tiem headlineriem, uz lielām grupām. Mēs tagad arī esam pilsētas festivāls, tur arī mainās tā pieeja, kā tiek programma veidot pilsētas festivālā un kamēr tu esi kempinga festivāls. Un tāpēc, piemēram, tādi ir tie sīkumi, bet pats galvenais, lai tomēr saglabājās tā lieta, kas mums ir nemainīga, ka mēs esam mēģinājuši vienmēr reprezentēt daļu no pasaules populārās mūzikas no Pozitīvas festivālā. Tā ir tā lieta, un tas nav stāsts par stiliem, tas ir vienkārši būt daļai no kaut kādas populārās mūzikas dzīves pasaulē un atvest kaut kādu daļu no tās dzīves vai gabaliņu uz Latviju un vienkārši sekot kaut kādām tendencēm un visu, un tādā veidā tā programma arī veidojās. Bet tas viens no tiem atskaites punktiem ir, lai tā programma kopumā, vēl ar vienu, tu varētu kaut cik pilnvērtīgi viņu joprojām saukt, ka tā ir kaut kāda daļa no mūsdienu aktuālās mūzikas. Mums, laikam, Girts drīz ir jālaid. Jā, es vēl ātri tieši divu pēdējo jautājumu, jo pieminot arī par arī, ko iepriekš mūsu viesis teica, par ārzemju mūziķiem skaidrs. Kā ir ar Latvijas mūziķiem? Pieņemsim, šī gada festivālā Pozitīvs bija paredzētas Stirnas uzstāšanās, bet tā nenotika. Kā jūs viņu pamanījāt, vai tam arī ir bijis kaut kāds sakars ar tieši to straumēšanas fenomenu, TikTok fenomenu, bet izrādās cilvēks varbūt vienkārši nebija nemaz gatavs kāpt uz tādas skatuves? Tur ir latviešu mūzikā gan, ja, piemēram, es sarunas sākumā teicu, ka tos datus es nevaru izmantot tam, tad tas bija domāts par ārzemju grupām, ja? Jo latviešu grupās tev gan tu visu var, vienu
vienu ar otru salīdzināt, un tur gan tu tās tendences var ļoti, man liekas, labi ieraudzīt, kuriem aug kaut kāda rādītāja, tas nozīmē tā. Latviešu mūzika gan pēdējos gados kļūst par arvien būtiskāku festivāla programmas sastāvdaļu. Tātad tas sasaucās ar visu pasauli. Tātad pasaulē, patiesībā, tā kā vietējā mūzika vienmēr ir, katrā valstī ļoti svarīga sastāvdaļa. Pie mums, man liekas, tas sasaucās ar to vispārējo grupu koncertu dzīves tādu attīstību, veidošanos, jo tas, ko es pieminēju, ka tajā mazajā līmenī, klubu līmenī koncerti notiek daudz vairāk, un tas ļoti daudz saistīts arī ar vietējo mūziku. Un tā visa dzīve pēdējos gados ir pilnīgi noteikti ar tādu augšupejošu līkni. Ja? Un tad... latviešu grupas var faktiski, tev jau mūsdienās tagad Latvijā arī, festivāli notiek jau dažādi, daudz, vai ne, un tev ļoti daudz festivāli spēja savākt, zolīdu cilvēku skaitu tikai balstoties uz pašmāju mūziku, tātad tā ir nopietna tāda, tā kā nopietnas, tā kā publikas apjomu tev var veidot tieši latviešu, un mums arī, piemēram, tās skatuves, es zinu, ka latviešu skatuve, kas bija tā kā atsevišķi, mums bija pāris gadus, mums bija tāda skatuve, kas bija tā kā vairāk latviešu jaunās grupas, ja? Un viņi ģenerēja bāros lielāku apgrozījumu nekā, piemēram, otrā skatuve, kur bija ļoti daudz ārzemju grupas, un tā, jo tur tā dzīvība visu laiku, it kā nomināli tā skatuve mazāk ir, bet patiesībā tur tusiņš ir lielāks, un tas ir, bez latviešu mūzikas mēs vairs nav iespējams izveidot sakarīgu programmu, un tas, ko mēs tieši mēģinām darīt, mēs mēģinām pirmie uzlikt uz lielākām skatuvēm tādus māksliniekus, ko citi nav, kā piemēram šogad arī Tautumeitas, ja? Jo jūs jau ļoti daudz varat redzēt to, ko izdara Pozitīvs, pēc tam citos gados to dara citi, ja? Tur meklē visu laiku kaut kādas tādas, varbūt, lietas, kuras ir ārpus tāda ierasta, varbūt rāmja, un lai nav arī visu laiku viens un tas pats, un viss, kuri kaut kādā veidā mūziķiem izdodās būt pamanītiem, loģiski, ka mēs viņiem arī gribam dot iespēju nāciet Pozitīvsām, mēģinam arī pārliecināt, ka jums varbūt programmā ir piemērotāk, kamēr tu esi tajā, stadijā, kur tu esi vēl šobrīd šī vieta programmā un tā, bet tā kā, dot to gan iespēju viņiem, gan arī mums viss, kas ir kaut kas, ko mēs darām pirmo reizi, vai kas ir kaut kas drusku atšķirīgāks, tas mums pašiem arī ir daudz interesantāk. Un arī atmaksājas. Jā. Tad šis ir tāds svētku laiks, Ziemassvētki, vai arī pat, ja šī epizode iznāks varbūt nedaudz vēlāk, tas jaunais gads, tad tie cilvēki zem eglītes varēs likt to Pozitīvs 2026 biļeti. Protams, tas jau, man liekas, ir stabila vērtība, un tāpēc... Cik daudz tu vari atklāt, vai kur tas notiks? Zini, kā mēs pēdējos gadus līdz pēdējiem daudz ko neatklājam, jo mēs tā kā mēģinām skatīties, kas ir tas, ar ko mēs varam pārsteigt šogad, vai nākamajā gadā, un tad mēs mēģinām arī kaut ko izspiest no sevis tādu jaunu, un kaut kādām lietām arī mēs tā kā pielāgojamies, jo tās tendences ļoti, ļoti mainās, un tās auditorijas, un tad mums tur tā. Un tāpēc mēs, piemēram, neskrienam, jo Pozitīvs jau, tas ir no paša sākuma bijis milzīgs, tas biļešu skaits tika pārdots pēdējā brīdī. Un mums nav tā kā tas svarīgi tur pa katru cenu, jo redz, mēs arī rīkojam lielos koncertus, un mums, piemēram, tie lielie koncerti ir ļoti svarīgi to festivālu pielāgot lieliem koncertiem. Mēs, piemēram, šoruden izziņojam Pitbull koncerti, ja? Tā ir liela lieta priekš Latvijas, un tas ir daudz dārgāks kā viss Pozitīvs festivāls kopā. Un tad tās lietas tomēr ir tādā, sazobē ar festivālu, jo tev drusku ir jāskatās, kas notiek apkārt, un tad no tā mēs atkal mēģinam saprast, kā mēs rīkosim, kāds būs Pozitīvs festivāls. Un tāpēc ir tā, ka atklāt es neko neatklāju, kamēr vien mēs neizziņojam festivālu, bet tas ir tas, ko mēs darām, kamēr nav nekas izziņots. Kā teikt, mēs skatāmies un lemjam, kurā virzienā mēs dodamies ar Pozitīvs festivālu. Mr. Worldwide būs nākamgad. Mēs sakām lielu paldies Girtam Majoram, Pozitīvs festivāls un arī Pozitīvs koncertu rīkotājam. Gamas akadēmija noslēdz šo moduli, bet mūsu izglītošanās nebeidzas. Paldies, ka jūs klausījāties vai skatījāties. Aizmirstiet par pirātismu, tā ir pagātne. Un tiekamies nākamreiz. Un ejiet uz koncertiem, pērciet biļetes.